plašāka darba lauka, kas aizsākās jau pirms diviem gadiem ar individuālo grantu programmu Valstiskums Latvijas teritorijā, kas, kuru kopā organizēja un īstenoja Latvijas universitāte un Latvijas Nacionālā biblioteka kopdarbībā. Un tādēļ, protams, jau pašā ievadā vēlos arī tādēļ pateikt lielu paldies Latvijas universitātei par šo te iespēju, par ieguldīto, par ieguldītiem resursiem šīs te programmas īstenošanā īpaši vēstures un filozofijas fakultātei, kas rīkoja eseju un grantu konkursu. Tāpat paldies Nacionālajai bibliotekai, īpaši arī Nacionālās bibliotekas direktoram Andrim Vilkakungam, kurš izrādīja neviltot interesi šajā idejā un šajā projektā. Taču konference, kā jau teicu, ir daļa no plašāka darba lauka, kurš kopumā nebūtu bijis iespējams bez kultūras ministrijas atbalsta, pastāvīga, noturīga atbalsta, kurš arī turpināsies, jo šīs pašas esejas un šīs pats, kas konferencē tiks prezentēts, tiks arī apkopots rakstu krājumā. Bet tā kā kultūras ministrija ir tā svarīgākais spēlētājs bijis tieši no atbalsta viedokļa, es gribētu arī dot vārdu šīs konferences atklāšanā Latvijas Republikas kultūras ministrei Dacei Melbārdei. Labdien, cienījumie konferences dalībnieki. Un arī prieks jūs šodien šeit redzēt, un vispār prieks katru dienu nākt uz Nacionālo biblioteku un atvērt kādu jaunu jēgpilnu projektu, kuram ir, jāsaka, vienmēr vēstures dimensija. Tā kā man ir prieks, ka Latvijas Nacionālā biblioteka ir kļuvusi arī par tādu vēstures zināšanu, ne tikai apkopošanas un dokumentēšanas vietu, bet arī ļoti aktīvu sabiedrības izglītotāju. Latvijas universitātes individuālo grantu programma Valstiskuma vēsture Latvijas teritorijā ir daļa no Latvijas simtgades aktivitātēm, kā Mārtiņš Jakarāns jau to minēja, un tā ir tapusi cieši sadarbojoties Latvijas universitātei, kultūras ministrijai un daudziem vēsturniekiem. Taču šī programma aptver ne tikai pēdējos 100 gadus, bet krietni plašāku pagātnes lauku, kurā ir veidojusies valstiskuma pieredze un mūsu valstiskās identitātes materiālais un nemateriālais pamats. Šī plašākā valstiskuma vēsturiskās pieredzes apzināšanās kopsakarā ar Latvijas valsts dibināšanu ir ārkārtīgi svarīga Latvijas simtgades kontekstā, jo tā faktiski atgādina par vienkāršo, bet mūžam aktuālo sengrieķu filozofu Parmenīda doma, ka no nekā nekas nerodas. Un paturot prātā šo domu, vēlos izteikt pateicību gan eseju autoriem, gan šīs konferences organizētājiem par ieguldītajām pūlēm, lai mudinātu Latvijas sabiedrību plašāk paraudzīties uz mūsu nāciju valsts tapšanu. Latvijas vēstures un Latvijas valstiskuma vēstures aktualizēšana jau no paša sākuma ir bijusi nozīmīga Latvijas valsts simtgades programmas sastāvdaļa. Un jāsaka, ka par to, veidojot programmu jau 3 gadus atpakaļ, mums bija diezgan plašas diskusijas, bet vairākums mēs bijām cieši pārliecināti par to, ka Latvijas valsts simtgades programmas uzdevums ir savienot laikus, runāt par mūsu vēsturi, aktualizēt to, atrast vēl daudz mazāk zināmas labas puses Latvijas vēsturē, ko starp citu mēs no viena pasākuma uz otru atrodam un pārliecināmies, ka patiešām ir vēl daudz nezināmā vai nepietiekoši akcentētā. Tā pašā laikā ir būtiski runāt par vēsturi arī tagadnes un nākotnes kontekstā. Teikšu atklāti, mēs esam saņēmuši arī strādājot pie šī darba nevienu arī asu komentāru,
aicinot tā kā pārāk pagātnē negremdēties vai tiešām vēstures jautājumi būtu tie, kuriem būtu tik ļoti jāpievērš uzmanība, jo vēsture taču tomēr vairāk tā kā šķēļ Latvijas sabiedrību. Runāsim vairāk par nākotni. Arī tādi komentāri ir izskanējuši, gatavojot Latvijas valsts simtgades programmu un iestājoties par to, ka vēstures sadaļai, vēstures izglītības jautājumiem ir jāieņem aktuāla loma šajā programmā. Bet es domāju, ka ikvienam šeit zālē sēdošajam, kas sekoja līdz divu dienu atpakaļ notikušajām 9. Maija svinībām, tepat netālu no Latvijas Nacionālās bibliotekas, un arī tiem, kas jau iepriekš ir sekojuši līdz šādu svinību, ekskalācijai pēdējo gadu laikā un ne tikai šādiem vien jautājumiem ir skaidrs, ka vēsturi nevar ielikt dziļi plauktākā mazāk vajadzīgu grāmatu. Tieši pretēji vēstura zināšanas spēja kritiski spriest un vērtēt, analizēt dažādas vēstures procesus, arī varbūt tos, kas mums mazāk patīk un Latvijas valstiskuma veidošanās gaitā ir aktuālāk kā jebkad. Un ir pamatoti šobrīd runāt par hibrīdkara apdraudējumu, kur būtisku lomu ieņem arī vēstures jautājumi, jeb vēstures pārrakstīšanas mēģinājumi, politizēšanas mēģinājumi. Līdz ar to esmu pārliecināta, ka Latvijas vēsture pasaules vēstures kontekstā ieņems aizvien būtiskāku lomu sabiedrības dzīvē. Un domājot par to, kas būtu tie nākamie būtiskie soļi, kas būtu jāspēr uz priekšu, jau domājot par Latvijas valsts simtgades programmas paliekošām vērtībām, esmu pārliecināta, ka Latvijā, līdzās tam, ka mēs stingri nostāju ieņemam latviešu valodas jautājumos, arī Latvijas vēstures zināšanām ir jāizvirs stingrāks prasības. Es atļaušos apgalvot, ka Latvijas vēsturei ir jākļūst par obligāto eksāmenu skolā. Jā. Un tā ir ne tikai man kā vēsturnieca pārliecība, bet kā Latvijas pilsoņu pārliecību domājot par to, kādas tad ir mūsu atbildes informācijas telpas drošības jautājumiem un nacionālās drošības jautājumiem plašākā nozīmē. Bet būtisks ir arī citas formas, tā skaitā ļoti radošas pieejas Latvijas un pasaules vēstures aktualizēšanai un skaidrošanai. Un šeit es gribētu jau savas uzrunas otrā daļā vērst uzmanību uz daudziem citiem projektiem, aktivitātēm, iniciatīvām, ar kuru palīdzību mēs aktualizējam Latvijas vēstures jautājumus pasaules vēstures kontekstā. Viens tematiskā ievirze ir saistīta ar dažādu vēsturisku notikumu gadadienām, kas veido tādu aktuālu ietvaru, pievērst uzmanību vienam vai otram vēsturiskam notikumam. Latvijas valsts simtgades ietvaros tāds ir bijis Latgales kongress, Latviešu pagaidu nacionālās padomes simtgade, ko mēs svinējām Valkā, kurai arī bija veltīta starptautiska konference. Priekšā stāv nākamajos gados brīvības cīņā veltītas norises, tāpat tās īpaši pasākumi ir veltīti Liepājai, kā Latvijas galvaspilsētai īsu laiku 1919. Gadā. Līdzās brīvības cīņu simtgadei nozīmīgu uzmanību nākamajā gadā veltīsim Nacionālo kultūras un izglītības institūciju dibināšanas notikumiem, jo liela daļa mūsu nacionālās institūcijas, kas šobrīd veido Latvijas kā nacionālas valsts pamatu, nākamgad svinēs savus 100 gadus. Arī neseno vēsturisko notikumu gadadienas ir nozīmīgas Latvijas valsts 100-gadus programmas sastāvdaļas, kurām attiecīgi tiek plānot arī programma, kas saistīta ar vēstures skaidrošanu. Baltijas ceļam 30, barikādēm 30, šogad Latvijas tautas fronts dibināšanai 30.
Tad liela nozīme Latvijas valsts simtgades programmā vēstures sadaļas veidošanā ir bibliotēkām un muzejiem. Es jau pieminēju Latvijas Nacionālo biblioteku, bet vēlreiz gribu atgādināt un aicināt visu sekot līdz Latvijas Nacionālās bibliotekas veidotajam vēstures starptautisko konferenču ciklam, kas piedāvā ielūkoties dažādos vēstures jautājumos pirms Latvijas valsts dibināšanas. Manuprāt, ļoti interesanta programma tiek piedāvāta un aicinu tikai sekot līdz un būt aktīviem dalībniekiem. Tāpatās es esmu pateicīga muzejiem, kas veido ekspozīcijas. Tiem, kas nav pamanījuši, vērš uzmanības to, ka vairāk kā 60 muzeji tikko ir īstenojuši koprojektu un bijušās vēstures fakultātes telpās simboliski. Šobrīd var skatīt, vairākus gadus var skatīt Latvijas muzeju koprojektu Latvijas gadsimts. Savukārt notikuma cikls Brīvības ielas stāsti, kas tiek īstenots 9 republikas nozīmes pilsētās, akcentē Latvijas lielāko pilsētu lomu valsts tapšanas procesos, un arī šīs iniciatīvas šo notikuma ciklu ietvaros notiek arī pasākumi, kas saistīti ar vēsturi un vēstures skaidrošanu. Nešaubīgi ir jādomā arī par radošākām, varbūt pat vieglākas formas pieejām, kā pievērst uzmanību vienam vai otram vēstures faktam. Tāpēc mēs izmantojam arī tādas metodas kā spēles, prāta spēļa turnīrus. Un esam pamanījuši, ka cilvēkiem, īpaši jauniešiem, patīk iesaistīties šādās aktivitātēs un ceram, ka tas kļūs par tādu āķi, lai atvērtu plašāku savotus un painteresētos jau dziļāk par vienu vai otru vēstures jautājumu, īpaši, ja neizdodas uz kādu Viktorīnas jautājumu atbildēt pareizi. Lielu lomu Latvijas valsts simtgades programmā spēlē arī filmu nozare un grāmatniecība, literatūra. Domāju, ka visi ir pamanījuši Latvijas filmas, Latvijas simtgadēji. Lielākais klāsts no šīm filmām runā tieši par dažādiem Latvijas vēstures jautājumiem. Es domāju, ka tas ir viens no labākiem veidiem, kā iekustinot empātijas jūtas, likt aizdomāties par cilvēka par viena vai vairāku cilvēku likteņiem dažādos vēstures notikumos. Tāpat tās augstu vērtējami ir vēsturiskie romāni, kas sabiedrībā šobrīd ir iekuvuši ārkārtīgi plašu atzinību un ilgstoši atrodas Latvijas grāmatveikalu topos, kas tikai liecina to, ka ar radošākām metodēm mēs panākam to, ka cilvēki sāk vairāk interesēties par vēsturi. Jā, tā nav akadēmiskā vēsture, bet ja cilvēki sāk vispār šajos jautājumos iedziļināties, tad ir cerība, ka var sekot nākošais solis un var jau var sākt ņemt rokās arī kāds akadēmiskāks grāmatas, jo grāmatām ir, šiem vēsturiskiem romāniem ir tāda liela spēja ierosināt, uzzināt vēl, noskaidrot kaut ko vairāk. Noslēgumam tuvojas vēl kāds ļoti fundamentāls darbs, kas nešaubīgi ir arī ieguldījums vēstures zināšanu vairošanā. Un šeit es atkal gribētu minēt Latvijas Nacionālo biblioteku, kas šobrīd strādā pie Latvijas Nacionālās enciklopēdijas. Rudenī mēs vērsim vaļā Nacionālās enciklopēdijas drukāto izdevumu, kas ir veltīts Latvijai, un elektronisko versiju, pie kuras darbs, protams, turpināsies, jo elektroniskā enciklopēdija nekad nav pabeigta, bet es priecājos, ka šādu enciklopēdiju veidojot, mēs piedāvājam uzticamas zināšanas par Latviju un pasauli latviešu valodām. Latvijas vēstures komponentes tiek integrētas arī aktīvi turismu maršrutos. Mums ir izstrādāti 7 turismu maršruti sadarbībā ar lauku ceļotāju, kur var skatīties, kādā veidā tad ar kājām var izteigāt Latvijas vēstures nozīmīgas vietas un papildus atrast tam izziņas materiālus. Es priecājos, ka arī Latvijas teātri ir vairāk pievēršies vēstures tēmai.
nu, minējuši piemēru Daugavpils teātris, Franča Trasa un Lugas nogrimušā pīle. Tāpat tās Liepājas teātrī šobrīd top izrāde Liepāja Latvijas galvaspilsēta, kas būs skatām jau no šī gada rudenis. Latvijas Nacionālā teātrī to projekts Indrišķa latviešu piezīmes. Latvijas Nacionālais teātris šobrīd veido arī interaktīvu izrādi, kas ir vērsta uz Latvijas jauniešiem un piedāvās rekonstruēt 1918. gada 18. novembra notikumus. Arī dziesmu un deju svētkos ir integrēta vēsture un vēstures notikumi daudz vairāk agrāk, un jāsaka, pat vislielais deju lielsvedums ir veltīts Latvijas vēstures izdejošanai no senvēstures līdz mūsdienām. Jāsaka, arī izsauc tādu sabiedrības viļņošanos un diskusiju par to, vai ir pareizi dziesmu svētkos un deju lielsvedumā pieskarties vēstures jautājumiem. Vai ir pareizi, vai nepareizi, vai diskutabli. To mēs varēsim pārliecināties, kad šo izrādi noskatīsimies. Vēl viens liels deju projekts veltīts vēsturei top arī 18. novembrim ar nosaukumu Abas malas. Tā kā iespējas pieskarties vēsturē no visdažādākiem skatu punktiem, ar visdažādākām metodēm šajā un nākamajos gados būs diezgan daudz. Un es ceru, ka kopumā Latvijas valsts 100-gads programma, tai skaitā šis eseju konkurss, tiešām veidos auglīgu augsni mūsu izpratnei par Latvijas un pasaules vēsturi un nu, dos mums iespēju būt gudrākiem un atbildīgākiem šīs valsts pilsoņiem. Paldies. Paldies, kultūras ministrs kundzei. Kā jau teicu, mēs arī cieši esam sadarbojušies ar Latvijas Nacionālo bibliotēku, tādēļ gribētu īsai uzrunai dot arī vārdu Nacionālās bibliotēkas direktoram Andrim Vilkam. Ļoti cienījamā ministras kundze, Levita kungs. Laika pa laikam ir izskanējuši arī kritiski viedokļi par to, ka mēs atceramies notikumus vai cilvēkus lielāku gadskārtu reizē. Taču, ja mēs ieskatāmies dažādu jubilēju svinēšanas vēsturē, mēs varam konstatēt, ka to ietvaros notiek būtiska vērtība radīšana. Tas ir lielas publikācijas pieminekļi izstādes ar paliekošu nozīmi, ko mēs atceramies aizvien vēl arī šodien. Tojoties Latvijas Republikas 100-gadai, mēs Nacionālajā bibliotekā apsvērām savu pieeju šiem notikumiem. Mūsu krājumos nav tik iespaidīgas Latvijas valsts dibināšanas liecības, kādas ir Nacionālajā arhīva, Nacionālās vēstures muzeja vai citās krātuvēs, un jau ministri pieminēja šo spožo izstādi Latvijas gadsimts, kas to tikai apliecina. Pamanījām, ka Nacionālās bibliotekas diskurs varētu būt skats uz valstiskumu iezīmēm šajā teritorijā gadsimta garumā. Mums bija nepieņemams tezis par to, ka Latvijas valsts ir izveidota pateicoties tikai Prestes Ļitovskas miera līgumam 918. gada 3. martā. Tā radās koncepts ar kopējo nosaukumu valsts pirms valsts varbūt mazliet izaicinoši. Latvijas kultūras ministrija atbalstīja šo ideju un iekļāva valsts 100-gadas pasākumos. Bibliotekā ir pietiekami daudz vēstures avoti un izspeļošs publikācija krājums, kurā ir dažādu laikmetu un dažādu varu ietekmē tapušas interpretācijas. To var teikt par publikācijām, kuras radušās gan starpkara laikā, gan PSRS okupācijas posmā, gan arī pēdējos 30 gados Latvijā un ārvalstīs. Par Latvijas vēsturi, par valstiskumu veidošanos mēs atradīsim daudzus skatu punktus un viedokļus, arī stereotipus un mītus. Te mēs atradīsim gan latviešu nostādnes, gan to nāciju pārstāvu redzējumu, kuras laika ritējumā šajā teritorijā ietekmēja notiekošo. Tāpat netrūkst skatu no kaimiņiem, skatu no malas. Minētā iecera sakrita ar bibliotekas stratēģiju stimulēt pētniecisko vidi ne tikai tās
auditorijā, bet arī pašu darbinieku vidū. Šajos gados ir izveidojusies pētnieku grupa, kur līdzās bibliotekāru un bibliogrāfu pienākumiem ir iesaistījušies krājumu un datu pētniecībā. Šīs darbības rezultāts ir virkne izstādes, konferences, publiski lasījumi, publikācijas, jeb izdevumi. Kopš 2016. Gada liela daļa noriša ir pakļauts vienotam mērķim dot ieskatu procesos, kuri soli pa solim tuvināja Latviju valstī. Mēs esam pateicīgi vēsturniekiem, īpaši universitātes vēsturniekiem un citu nozaru pētniekiem Latvijā un ārvalstīs par sadarbību. Valsts pirms valsts ietvaros esam centušies veicināt to, lai iespējams no jauna palūkotos uz laikiem pirms kristētības, Livonijas tapšanā un norietā, reformācijas un pretreformācijas notikumos, kuros dzima latviešu rakstu valoda, vēršam uzmanību uz Kurzemes hercogisti, par kuru Imants Landsmans teica, Kurzemes vārds Eiropu ilgi sagatavojas Latvijas vārda iepazīšanai. Mūsu uzmanība ir pievērsta brāļu draužu, ja pašas pirmās atmodas vēsturei, iespējams, harnhūtieši bija pirmie, kas nosauca Latvijas vārdu Letlanda. Apgaismības konsekvences bija dzimbūšanas atcelšana. Tā saucamība Baltijas autonomija ir nesarājuma saistīta ar jaunlatviešiem, Rīgas Latviešu biedrību, kuras dzīlēs varam pamanīt topošās valsts konstrukcijas. Visbeidzot, pretrunīgie un dažādie procesi, kuri noveda līdz Latgales kongresam un 18. novembrim – rusifikācija, nacionālās kultūras uzplaukums, Rīgas ekonomikas bums, 905. Gads un Pirmais pasaules karš ar strēlniekiem un bēgļu komitejā. Kā redzams, Latvijas Nacionālās bibliotekas 4 gadu darbības programma sasaucas ar šodienas konferences tēmu Vara Latvijā no senākiem laikiem līdz valstī. Apsveicam ir Egīla Levita, Sarmīta Celerts un viņa dombiedru izveidotā grantu programma Esejas par valstiskumu Latvijā. Dalībnieku vidū es redzu daudzus mūsu sadarbības partnerus. Novēlu veiksmīgu konferenci un paliekošus rezultātus ilgtermiņā. Paldies! Paldies. Mēs raitās solī virzamies priekš, un kā jau pieminēja Levita kunga vārdu, bet tad es domāju, no sākuma vispār būtu svarīgi pateikt, ka šīs programmas grantus vērtēja speciāla komisija, kurā bija vairāki dažādu jomu pārstāvi. Un tad es izmantošu šo brīdi vienkārši, lai iepazīstinātu, tie bija... Un tas, protams, liela pateicība, ka veltīja laiku šo gan grantu izvērtēšanai, gan arī tālākā procesā. Zviedrijas Karaliskās bibliotekas, Zviedrijas Nacionālās bibliotekas vecākiem akademiskiem bibliotekaram Jānim Krēsliņam, topošās Latvijas Nacionālās enciklopēdijas galvenajam redaktoram Valterim Ščerbinskim, kurš arī bija šīs komisijas loceklis, Latvijas Nacionālās bibliotekas Letonikas un Baltijas centra vadītājai Vijai Daugštai. Liels paldies par darbu šajā komisijā un arī vēsturniekam Ilgvaram Butilim, kurš bija šajā komisijā. Nu, pats sev es nepateikšos, bet es arī biju šajā komisijā, kā Latvijas Universitātes filozofijas socioloģijas institūta pētnieks. Bet šo komisiju uzraudzīja un iedvesmoja komisijas priekšsēdētājs un Eiropas tiesnesis Egils Levits. Tādēļ arī viņam dosim vārdu nelielam konceptuālam ievadam, un tad jau turpināsim par esejām un par idejām, kas šajās esejās tika iztirzāts. Ministrs kundze, Nacionālās bibliotekas direktora kungs, dāmas un kungi, dārgie draugi, vispirms neliela reakcija uz ministras teikto par to, ka pastāv arī doma, ka mums vēsturi jāizmirst. Es gribēju teikt, ka bez vēstures apzināšanās nav iespējama nākotnes veidošana. Jo vairāk nākotnes, jo vairāk vēstures. Un tas zināmā veidā ir ielikts arī romiešu filozofu un politiķa Cicerona vārdos, cilvēks, kurš neko nezina par laiku pirms viņa dzimšanas, nekad netiek pāri bērna līmenim.
Atļaujiet man vispirms runāt par četriem vienas ģimenes locekļiem, divām māsām un diviem brāļiem. Un pēc tam es pievērsīšos šim projektam. Šīs divas māsas ir vēsture un atmiņa, un divi brāļi ir fakts un stāsts. Un šie visi četri darbojās kopā, lai mums rastos vēstures priekšstats. Vecākā māsa ir vēsture. Vēsture ir viss tas, kas reiz ir bijis. Vēsture pamatā aptver faktus, gan materiālus, gan nemateriālus, ieskaitot idejas, priekšstatus, domas. Tātad var teikt, ka vēsture glabā faktus. Atmiņa ir jaunākā māsa. Vēstures glabāto faktu lielākā daļa ir aizmirsta. Tas ir galīgi normāli, jo ja mēs visu atcerētos, mēs vispār nevarētu tikt pie ikdienas darba un doties tālāk. Aizmiršana ir gan individuālās psiholoģijas sastāvdaļa, gan sociālās sabiedrības psiholoģijas sastāvdaļa. Bet ko dara atmiņa? Atmiņa izgaismo atsevišķus vēstures glabātos faktus, atrod tos, saliek kopā, nopulē un nodod sabiedrībai lietošanā. Ko dara stāsts? Ja mēs skatāmies atsevišķos faktus, ko atmiņa ir atkal mums padarījusi zināmus, padarījusi apzinātus, tad stāsts saliek šos faktus vienā noteiktā konstrukcijā. Stāsts ir nedaudz, kā saka, tāds, stāsts ir jautājums par to, kādā veidā mēs piešķiram šiem atsevišķiem faktiem noteiktu jēgu un noteiktu nozīmi. Stāsts parasti negrib, lai tagad mums moderni sauc viņu par stāstu, viņš grib, lai viņus sauc par narratīvu. Tā kā, bet narratīvs ir tas pats stāsts. Tā kā stāsts saliek šos faktus kopā un mēs vai varētu teikt iauž vienā audumā, kā atsevišķus rakstus, un mēs šajā audumā kopā varam redzēt, kas ir mūsu bijusī vēsture, bet tā vienmēr iet caur zināma narratīva, jeb stāsta brilēm, tas skatāmies. Mēs nevaram faktus pēc būtības skatīties tiešā veidā. Kādēļ tas tā ir? Es gribētu salīdzināt to ar kvantu fiziku. Kvantu fizikā, gan teorētiski, gan praktiski, nav iespējams konstatēt kvantu, atsevišķu kvantu. Jo tikko mēs to darām, šis kvants pārmaina savu dabu. Mēs nevaram viņu notvert. Un tas pats ir ar vēsturi. Tikko vēsturnieks pieskarās vēsturnieku faktam, viņš to pārmaina. Nav iespējams neitrāls, objektīvs vēstures fakts. Tikko vēsturnieks tam ir pielicis savu roku, tas jau ir pārmainījies. Un tas arī dod iespēju daudziem vēsturniekiem tos pašus faktus pētīt. Citādāk varētu, ja tas tā nebūtu, tad mēs varētu teikt, tas fakts jau ir vienreiz izpētīts 1928. Gadā, un tagad mums ir jāmeklē jauni. Tā kā katreiz vēsturnieks no jauna var šos faktus pētīt. Tagad nedaudz par atmiņu. Atmiņa, kā jau teicu, ir tas, kas saliek, kas padara šos faktus redzamus. Taču atmiņa nav neitrāla, tikpat nav neitrāla kā atsevišķa faktu konstatācija. Atmiņa ir jau plašākā mērā mēģināts sasaistīt kopā šos faktus tādā veidā, lai tie veidotu kaut ko jēdzīgu. Un atmiņa, saskaņā ar sociologa Lūmaņa teoriju, ir vieta, kurā sabiedrība glabā zināšanas. Un šīs zināšanas, ja mums nebūtu atmiņa, ne individuāla atmiņa, ne sabiedriska atmiņa, mums nebūtu zināšanas, bet vienlaikus šī atmiņa rada arī laiku, laika sajūtu. Cilvēdāk, tātad var teikt, ka sociāla atmiņa, kas ir sabiedrības atmiņa, rada vai glabā gan zināšanas, gan veido laiku. Bez atmiņas nav ne zināšanu, ne laika. Tagad jautājums, kādā veidā mēs veidojam šo atmiņu. Un šī atmiņas veidošana nenotiek neitrāli, nekādā gadījumā, bet atmiņas veidošana pati ir ietekmēta no zināma ietvara,
kādā veidā mēs, kurus faktus mēs izmeklējam un kādu mēs viņus saliekam kopā un kādā veidā mēs piešķirām viņiem nozīmi. Iedomājamies tādu fotogrāfiju. 1940. Gada 17. Jūnijā Doma laukumā ir tanks. Un tur normāls latviešu jaunietis izlasa uzrakstu šī tanka CCCP. Viņš tālāk neko nezina. Tas nozīmē to, ka šie fakti, ja mēs tuvāk skatāmies, mēs varam sadalīt viņus divās daļās. Vienā, teiksim, dabzinātniskā konstatējumā un interpretācijā. Tas pieder pie jebkura fakta, kā es nosaucu. Tātad fakts sastāv no scientiskas, jeb dabzinātniskas konstatācijas un no interpretācijas. Tas ir savā veidā līdzīgs, kā šī metode ir līdzīga kā jurisprudencei. Arī jurisprudence darbojas divos soļos. Vispirms tā konstatē faktus, un tā ir viena tiesas procesa sastāvdaļa – fakta konstatēšana. Un tur piedalās, teiksim, dažādas puses, dažādi dalībnieki, lai mēs noskaidrotu šo objektīvo faktu. Taču pēc tam sākās interpretācija. Un jurisprudencē ir iespējams, un to daudz varbūt uzskata, ka tas kaut kā nepareizi ir, bet ir iespējams pilnīgi pareizi konstatēt, teiksim, interpretēt vienu faktu pilnīgi pretējā veidā. Tātad pilnīgi pretējā veidā, bet tas ir viss pieņemams jurisprudences ietvaros tādēļ, ka šie fakti ir konstatēti vai interpretēti pēc zināmas metodoloģijas. Un tas pats attiecās arī uz vēsturi, uz vēstures faktu interpretāciju. Tātad vēsturnieku fakti vispirms tiek konstatēti dabzinātniskā veidā, tāpat kā dabzinātniskā veidā arī jurisprudence darbojas, kā sakot, pirmo solis per, un otrais solis ir interpretācija. Vai no tā izriet, kā vēstures faktu interpretācija pilnīgi brīva un patvaļīga? Nē, kolēģi, un vēlreiz nē, ja tas tā būtu, tādā gadījumā vēstures zinātne būtu jāslēdz ciet, jo mums nav nekādas jēgas no tādas vēstures, kura var teikt, kā mums saka, da jebko. Tā arī nav. Tas nozīmē, ka līdzīgi kā jurisprudencē, arī vēsturei ir sava metodoloģija, kurā var pateikt, vai šī metodoloģija ir ievērota, un līdz ar to kaut gan ir pretēji konstatējumi, līdz ar to tas ir, teiksim, nopietnas vēsturisks fakta konstatējums vai pētījums, jeb tas ir jau ārpusē. Un tādēļ mēs varam teikt, ka arī pluralistiskā demokrātiskā sabiedrībā eksistē pluralistiski vēsturis skatījumi, dažādas interpretācijas tam pašām faktam, bet viena zināma laukuma ietvaros, kur es nosauktu par patiesīgumu laukumā. Laukumu. Es zinu, ka tiek apstrīdēts, vai vispār eksistē patiesība. Ja mēs arī atkal, ja mēs teiktu, ka patiesība neeksistē, tādā gadījumā mums būs jāsaklapē savus maps ciet un ēt mājās. Jo zinātne mēģina, un vēstures zinātne arī zinātne, un jurisprudence arī zinātne, socioloģija, humanitārā zinātne arī zinātne. Tas visas mēģina tuvoties, es atbildu tuvoties, varbūt nevis atbildēt, bet tuvoties šai patiesībai. Un šo patiesības laukumu nosaka metodoloģija. Vēlreiz, patiesības laukumu nosaka metodoloģija. Ja tu strādā metodoloģijas ietvaros, tādā gadījumā tu var nonākt pie dažādām interpretācijām, bet joprojām patiesīgumu ietvaros. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka šīs interpretācijas un šīs interpretācijas plašākā nozīmē, ka stāsti jeb narratīvi ir dažādi demokrātiskā sabiedrībā un tie konkurē savā starpā. Ir stāstu konkurence, ir narratīvu konkurence, bet ārpus šīs konkurences ir vēstures meli, vēstures viltošana. Konkurē tikai tie, kuri atrodas šajā patiesīguma laukumā. Kas uzvar šajā konkurencē? Uzvar tie, kuru stāsts ir vispārliecinošākais, vislabāk nostrādātais. Un šeit demokrātiskā vēsture atšķirās no totalitāro iekārtu vēstures ar to, ka šeit nevar viens stāsts iegūt monopolu. Un tas ir ļoti svarīgi,
Jo citi stāsti viņu kritizē, un tam vienmēr jābūt ir uzmanīgam, lai būtu joprojām pārliecinošam. Tāpēc demokrātiskā sistēmā vēsture ir tātad pluralistiska, bet šī pluralistiskā interpretācija ir joprojām patiesīguma ietvaros, un mēs varam arī, un es domāju, ka tas nav jākautrējis konstatēt, ka ir pastāv arī vēstures meli un vēstures viltošana. Tas ir tie stāsti, kas atrodas ārpus šī laukuma, patiesīguma laukuma. Un tagad iedomājamies atkal vēlējis šo tanku, ko latvieši izlasa uzrakstu CCCP, un tā var būt dažādas interpretācijas, vai ir dažādas interpretācijas. Es domāju, ka šajā auditorijā droši vien visiem būs līdzīga interpretācija patiesīguma laukuma ietvaros, ka šies uzraksti jālasa kā SSSR un ar attiecīgo visu aizmuguri, kas no tā izriet, ka tā ir okupācija. Bet pirms divām dienām to, ko ministrs Kunze jau pieminēja, tur valda cita interpretācija, tā lasa šo uzrakstu CCC, kā SSSR, kā CCCP, un tā, protams, ir cita interpretācija, kura atrodas ārpus patiesīguma laukuma. Ārpus patiesīguma laukuma. Tas ir par šo interpretāciju, kura demokrātiskā sabiedrībā ir pluralistiska, bet nevis bezgalīga. Tagad jautājums, vai demokrātijai vajag savu atmiņu politiku. Es teicu, tas, ko mēs atceramies, nav nejauši, un tas, ko mēs atceramies, nav neitrāli. Mēs atceramies to, kas ietilpst mūsu vēstures priekšstatā, un to lielā mērā ietekmē sabiedrības iekārta, politiskā un valsts iekārta. Katrai valstī ir jābūt savai atmiņai, jo atmiņa veido daļu no valsts identitātes. Ja valstī nav savas atmiņas, tādā gadījumā valsts ir trausla, un valsti ir viegli manipulēt un deleģitimēt. Tātad atmiņu politikai un līdz ar to atmiņām ir svarīga leģitimācijas nozīme, valstiskā eksistencē, leģitimācijas nozīme. Un arī demokrātiskai valstī vienmēr ir sava atmiņu politika, un to arī veido Latvija savu atmiņu politiku, atbilstoši tam, kā tas ir nepieciešams demokrātiskā sabiedrībā. Katra valsts šo atmiņu politiku veido tā, lai izveidotos kopējs stāsts. Un šis stāsts, man jāsaka gan, ka atmiņu politika nav vienīgais veids, kādā veidā veidojas sociālā atmiņa. Blakus veidojās arī automātiski, teiksim, cilvēki pašveido savu atmiņu, un tādēļ tā nedrīkst būt pārāk tālu no šīs cilvēku atmiņas, kas gan sniedzas ne vairāk kā trīs paudzēs reāla atmiņa, ko mēs paši atceramies. Taču parasti šajā atmiņu politikā ietilpst tātad stāsti, kas ir pozitīvie stāsti, un stāsti, kas ir negatīvie stāsti. Citiem vārdiem varoņu stāsti un traģiskie stāsti. Un arī vēl ikdienas stāsti, kas ir pa vidu. Un šie visi veido tātad priekšstatu par to, kas ir mūsu valsts vēsture, kāda tā ir bijusi. Un šis priekšstats, vēlreiz atkārto, ir atkarīgs no valsts un sabiedrības politiskās iekārtas, kuru veido ne tikai politiķi, un to es gribu uzsvērt, ne tikai politiķi. Tas nav, teiksim, politiķi, kā sakot, nosaka, ko veido, kāda ir mūsu šī sociālā atmiņa, šī valsts atmiņa. To nosaka visa sabiedrība kopumā, bet valsts var to ietekmēt. Valsts var, teiksim, zināmā veidā ar savu politiku virzīt šo atmiņu veidošanu. Un šeit mēs nonākam pie mūsu projekta. Šī projekta doma ir sakarā to, ka mēs svinām mūsu valsts 100 gadi, paskatīties atpakaļ, kas ir noticis pirms šiem 100 gadiem, jo latvieši kā tauta ir dzīvojusi dažādās valstīs, nekur neizbraucot no valsts, dzīvojot savā viensētā, mēs esam dzīvojuši dažādās valstīs. Un šīs dažādās valstis ir atstājušas iespaidu uz mūsu vēstures atmiņu, uz mūsu priekšstatu par to, kāda ir bijis mūsu nācijas vēsture, un tas savukārt ietekmē to, kāda ir veidota un kāda ir mūsu valsts.
kādēļ šis projekts ir nevis kā vēstures pētījums, bet kā vēstures esejas. Tas ir esejas, un esejas nozīmē, vai teiksim, tas ir stāsta veidojums, ko autori veido, kur autori nepaslēpjas aiz teksta. Vēsturnieks parasti tekstā nav priekšplānā, kamēr vēstures stāstījumā ir autors tur ir klāt, autors ir redzams, un autors arī aizstāv un pārstāv savu domu, ko viņš tur ir saredzējis. Tādēļ arī mūsu konferencē būs paredzēts, ka vispirms tātad autori izklāstīs savas idejas, bet pēc tam būs komentētāji, kuri šo ideju izvērtēs, kritiski vai pozitīvi izvērtēs. Tas atkal parāda vēstures plurālismu, kad ir iespējami dažādi skatu punkti. Man jāsaka, ka tieši šie vēstures stāstījumi Latvijā, atjaunotajā Latvijā, ir ļoti nepieciešami. Kādēļ nepieciešami? Tādēļ, ka 50 gadus mums bija viens stāsts, kas tika ar varu iedibināts un uzspiests. Un pēc 90. Gada es varētu teikt, ka tad nāca vēl klāt dažādas atmiņu lauskas no pirmskara Latvijas, un viss kopā ir diezgan tāds nepārāk sakarīgs, teiksim, lausku krājums, mozaīka, kurā grūti saskatīt zināmas, teiksim, konsekvences, zināmas, teiksim, likumsakarības, un tieši to dara šie stāsti. Teiksim, citās kultūrās šie vēstures stāsti ir daudz pazīstamāki. Piemēram, nesen viesojās Latvijā angļu autors Snyders, kurš arī, protams, viņš neatklāja jaunus faktus, bet viņš zināmos faktus sasaistīja kopējā stāstā ar šavā grāmatā Asiņainā zeme, tā laikam saucās. Jā. Vai arī citi, Davis un citi autori, kuri veido šo stāstu. Un tādas vajadzīgi arī Latvijā. Šīs esejas, kas šeit tiks prezentētas, tie nopietni pētījumi, bet kur autors ir redzams, tie ir vismaz 50 līdz 100 lapaspuši garas apceres, kas tad vēlāk tiks arī izdotas grāmatā. Katrā ziņā šāda veida vēstures skatījums ir nepieciešams. Tas nav pirmais tāda veida skatījums, nav pirmais, bet nu, katrā ziņā tas ir viens no lielākajiem šāda veida vēstures skatījumiem, kas līdz šim atjaunotajā Latvijā ir veikts. Un tādēļ tam ir nepieciešams, protams, arī turpinājums attiecībā uz laiku pēc 1918. Gada. Bet vēstures stāsts nekad nav pabeigts. Tā kā katrā ziņā nāks klāt atkal jauni stāstījumi un jaunas esejas par šo laika posmu un par laika posmu arī pēc 1918. Gada. Paldies tātad par uzmanību, un es gribētu pieteikt divus moderatorus, kuri turpinās vadīt šo konferenci, un tie ir bijusī kultūras ministre un komisijas pieaicinātā eksperte Sarmīta Ēlerte un komunikācijas zinātnes eksperts un arī komisijas loceklis Mārtiņš Kaprāns, kurš jau šeit uzstājās. Un savā veidā šie divi moderatori simbolizē to, ko nozīmē šīs esejas. Sabiedrības uzskats, tātad politiķis un kultūras cilvēks, un kādā veidā šo uzskatu padarīt redzamu, un nostiprināt komunikācijas eksperts. Tātad lūdzu jūs turpināt šo konferenciju.